vi slabāk paskaidro to jēgu tam, kas tiek teikts. Dziesma bez pauzē, bez atsvērtē, bez ielpas jau ir dziesma. Tīlā ir tai, kas tajausi pasākt, jo apie tai, kas svarbiausia. Daina be pauzes ir kliešdienu. Visa pasaule ir iekārtota divvienībā. Visas pasaules ir tu vienas. Kā ir dienas debesis, kā ir nakts debesis. Ir dienos dangus, ir naktiņas dangus. Un abās ir gaisa. Un divas ir šviesa. Baltu vienībai un atjaunotnē. Baltu vienībai ir atnaujinība. Arī mēs iededzam šo gaismu. Mēs ir uzdegam šā ugni. Un uguns ir ne tikai simboliska, bet dzīva, tieša, saite ar pasaules universālo sākotni, ar baltu dievu. Ugnis yra ne tik tai šviesos šaltinis, bet sąsajata visatos dievų. Ar to dievu, kas liek pasaulē būt tādai, kāda tā ir. Es dievu ir visatos, kad pasaulis būtu būt toks, kāds ir. Ar to dievu, ko mēs ikdienā reizēm sakām, tā ir pati mīļā māra vai zemes māte, tā ir visa plašā pasaule. Kartu tas ir visas platus pasaulēļas, kad miela māra ir visa kā aprinkai māte. Taču šai pasaulē ir arī gaita, ir ritējums, un tā ir laima. Bet ir pasaulē ir ritējumas, ejimas, tai pati miela māte laima. Un tā pasaulē ne tikai dzimst, bet šī pasaulē arī mirst. Tai pasaulis gimsta, bet pasaulis ir miršta. Un mēs sakām, māra ir gan pie dzimšanas, māra ir arī pie aiziešanas. Māra ir arī gimstant, mums ir išeina. Bet ja pasauli kaut kur iet bojā, tad viņa nemitīgi ir arī no jauna jādarīna. Ja jau pasaulis kažkur eina pabaļam, tas ir šo visu. Jo ir iš naujo arī. Bet pērkons dara pēc Dieva padoma, pēc Dieva likuma. Bet pērkons tai daro pagal Dieva patarību, pagal Jo tvarka. Baltu Dievs, senais indoeiropiešu Dievs, latviešu, lietuviešu Dievs, tas ir viss uz vienas būtības izaudzēts baltu senās kultūras tēls. Baltu dievas, indoeiropiešu dievas, čia ant vienos kultūras išaugintas atvaizdas ir kartu vīksmas. Un katrai paudzē no jauna ir jāiepazīst šis dievs. Šī pasaule jāiepazīst no jaunas pērkons, laima, māra un arī citi. Šīs pasaules spēki un likumi. Ir kiekviena karta turi vēl iš naujo suprasti ir vēl susipažinti su šo pasauli, su perkūnu, su laima, su māra, su visai jūtu varkā. Iš naujo kiekviena karta. Ja senči mums atstājuši dainas, ja senči mums atstājuši savu padomu, šīs padoma laipas, šīs tikuma laipas, šīs tradīcijas. Ja tu senolē mums paliku šīs tradīcijas, šīs dorības nostatas, tai mēs turētume. Tad mūsu paudzes pienākums, un es esmu pārliecināts, arī katras nākamās paudzes pienākums ir no jauna iepazīt šo tradīciju. Aš tikiu, ka kiekviena šī kartā ateinanti kartā iš naujo turi pati susipažinti ir kitus. Jo tikai tad, ja tradīciju apūst, iepazīst,
un pārdzīvo un rada. Bet kā saka, šeit un tagad, ar savu izjūtu, ar savu sapratni, ar savu mīlestību, tad viņa ir dzīva. Ja mēs šā tradīcija suprastume, išprastume, ir su meile pergyventu visą tai, tada mēs tik tai galėtume suprasti šā aplinka, šī pasaulē. Un tāpēc mēs neko neatdarinām, mēs turpinām. Mēs neko nekopijojam, bet mēs tiesiog tēsim. Mēs neatdarinām senču uguni, mēs viņu darinām šodien, šeit. Mēs nedarām, ir tik prosēļi dari. Mēs nedziedām dziesmu tā, kā dziedāja mūsu tēvs vai vectēvs, jo viņam bija cita balss. Viņš bija varbūt darbā vairāk aizsmats un noguris. Mēs viņu dziedām tā, kā mēs viņu dziedām. Ja mēs ugni kurenam ir daina dainojam, dziesme giedam, ne teikt, kaip mūsu senoliem tā dāļa. Gariski teikt, gan jau balsas buvo pavargęs darba dirbant, bet mēs darome, kaip mēs suprantam. Bet tieši tādēļ šī dziesma ir dzīva, ka mēs viņu dziedām tagad. Tādēļ viņa dzīva, tik tādēļ dzīva, kad mēs dabar dziedām. Un tieši tādēļ šī uguns mūs silda un vieno, ka mēs viņu iededzām šeit un tagad. Viņa šilda šī gnāļa mūs, nes mēs dabar šeit uzliekam. Un tieši tādēļ mēs sajūtām savu piederību šai senai tradīcijai, kad ar mums kopā ir Dievs, Pērkons, Laima, Māra, mūsu senču pieredze, mūsu vēsturiskās atmiņas, mūsu emocijas un arī mūsu sapņi par pagātni un sapņi par nākotni. Tik todēļ mēs pajūtamies, jūtamies, suvokiamies, visa tai, kas buvo, ir galvojame apie tą tolimą ateitį. Un tas klauso mirklis, ko es gribu, lai jūs arī tagad izjūtat, lai ir tas mirklis, kad mūsos ierunājās visdziļākā dvēseles balses uz savienu ar Dievu. Tā ietiloja, mēs suprantame ir suvokiame ir pajūtame tā Dieva balsa, kas ir visiem un visam. Un lai mums nekad nepietrūkst Dieva padoma, lai laimes lēmums mums ir labvēlīgs, lai no Māras mums pārticība un veselība, no Pērkona, lai spēks un var. Jo lai no Dieva mums ir tas patarimas, ir no laimos mums kēdes, tā meile, o no Pērkona tā gaļa ir stiprība. Bet pēc savas pārliecības man šķiet tas piepildīties tikai tā, ja mēs ne tikai mācēsim dziedāt un lūgt un daudzināt, bet ka mācēsim arī darīt, būt darītāji. Bet tas gali izsipildīti turi tikai tādā, kada mēs ir darīsim. Un darītāji var būt tikai priekš sevis, bet darītāji var būt arī priekš savas tautas. Darīti galima ir savu, bet galima darīti ir visai tautai. Kopā mēs vienmēr izdarīsim vairāk un labāk, nekā, ja mēs darīsim tikai priekš sevis. Kartu mēs padarīsim daug daugiau ir geriau, negu tikai patys tikai savu. Baltu vēsture mums pasaka priekšā, ka mēs pārāk bieži esam saurupi rīkojušies. Balta istorija mums studijā apie tai, ka mēs per daug tik atskirai būvēt un darīt. Mūsu dievestība māca sadarboties. Mūsu dievība mūko bendrauti, kā tu darīt. Un tādēļ
pie dievišķpratnes mums ir jāzina ne tikai Māra un Laima, bet jāzina arī pērkona vieta, jo pērkons ir tas, kas mūs organizē, kas ir karavīrs cīnītājs, arī taisnīgs soļs un kosmisko laika cikla darīt. Taigi, tad laimos ir maras, mes turime suprasti ir pagerbti per kūną, kuris ir stiprybės, jėgos ir Dievo tvarkos darytojas. Jis teisingas, kaip jis padaro, jis teisingai daro. Un šis ir mūsų tauktų atjaunotins laiks, darīšanas laiks, pavārta uguns noturēšanas laiks, bet pavārta uguns, tā ir ģimene, tā ir dzimta, tā ir tauta. Šis laikas ir mūsų tautos, tautų atsinaujimo laikas. Tai yra ir šeimos stiprybės išlaikymo laikas ir kartu būrimo laikas ir tradicijų išlaikymo laikas. Lai piepildās Dievo patarimus. Lai išsipildo Dievo patarimus.